Re! Viss ēters ir te! Un, lai arī senioru vakcinācijas īpatsvars ir nedaudz audzis, pēdējā laikā tad tik un tā ir pietiekami liela daļa, kas vēl nav aizsniegti. Lai mudinātu vakcinēties seniorus, kas ir pandēmijas riskam visvairāk pakļautā iedzīvotāja daļa, un līdz ar to arī pakāpeniski atgriezties ierastajā dzīves ritmā, ir tapusi dziesma Čiks. To ir iedziedājuši Cēsa popgrupas Hei un vokālās studijas Sekunda bērni. Aicinot vecāku paaudzi nebaidīties no potes. Mums sarunā šobrīd pievienoja dziesmas mūzikas autora Ina Aizgale un vārda autora Inga Cipa. Labrīt! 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 Jā, mēs šeit redzējām gan profesoru Anatoli Danelānu, gan arī daudz runājam par veidiem, kā aizsniegt, kā sasniegt seniorus, kā viņus iedrošināt un varbūt atbruņot no kaut kādiem nevajadzīgām bailēm vai aizspriedumiem. Kā jūs teiktu, dziesmā, kurā ierunājas vai iedziedas mazbērni būtībā, ja? Ir cerība vai pārliecība, ka tas izdosies sasniegt, uzrunāt šo senioru grupu? Inga, sāksim ar jums. Inga, runā. Jā. Man šķiet, ka ir cerība vienmēr, un ja mēs uzrunāsim kaut vai dažus, es domāju, jebkura dzīvība ir tā vērta. Ina, jūs viedoklis? Es pilnīgi piekrītu Ingai. Sakiet, lūdzu, pastāstiet mazliet pašāk, kā tad vispār radās tā ideja to dziesmu sarakstīt, radīt? Kurš bija iniciators? Bija lūgums. Bija tāda ideja no Cēsa izglītības pārvaldes vadītājas piekdienas vakarā, vai nevar kaut ko līdzēt. Un ka vajadzētu visi pārmet, kad valsts kaut ko nedara, ka kāds kaut ko nedara, ir bijis nepareizi. Un mēs domājam, kā tad var savu ārtavu dot. Un mēs esam mūziķi, mākslinieki, un mēs domājam, ka mēs citādi nevaram kā izpaustiet dziesmā. Un tālūk, tapa vārdi. Tika aizsūtīt Inai, un Ina pēc tam darbojās ar bērniem, uzrakstīja mūziku. Protams, viss bija attālināti, bija diezgan izaicinoši, bet nu, Čiks ir rezultāts, tas dziesmiņa Čiks, un es domāju, ka tā dziesmiņa jau nav tikai par Covid poti, bet vispār par poti un varbūt par līdzjūtību vai iesaistīšanos vispār. Jā, nu, svarīgi to vārdu spēli uzsvērt, ka beigās nevis iznāca vienkārši Čiks, bet iznāca jauka dziesma ar nosaukumu Čiks. Jā. Bet ja runājam par vārdiem, Inga, par vārdiem, ko jums bija svarīgi iekļaut tajos vārdos? Jo tur noteikti svarīgs tāds divlīmeņu teksts, lai bērniem gan rotaļīgi, gan viegli to izpildīt, gan reizē, protams, arī sasniegt to pieaugušo grupu, kas uz vārdiem jau raugās citādāk kā uz vēstību. It kā es negribēju rakstīt nopietnu dziesmu, viņai būtu jābūt vieglai, bet tai pašā laikā viņai bija jābūt uzrunājošai, un tāpēc tiem vārdiem bija jābūt arī sirsnīgiem. Un tad tas varētu sasniegt, jo ļoti daudz ir ap šo tēmu, un es domāju, ka tajā dziesmā ir tāda uzticība un pat varbūt lūgums. Viņā nav neviena pavēle, viņa ir vēlēšanās izteiksme, un es domāju, ka tas varētu nostrādāt. Un ļoti bieži arī ir cilvēkiem gados bieži vien vajag mazu vienkārši iedrošinājumu tām lietām, jo viņi vienkārši baidās par savu veselību. Un es domāju, ja to saka kāds no tuviem cilvēkiem, ka tas ir daudz spēcīgāk, ja to kāds liek no malas izdarīt. Un savukārt runājot par to muzikālo pusi, Meldiņš ātri uzrakstījās. Nu, ziniet, mums ar Ingu jau ir ļoti liela sadarbība, daudzgadēja. Un izlasot viņas tekstus, viņi vienmēr ir tik sirsnīgi un aizraujoši, un lai klausītājiem nodot īsto vēstījumu, ka tur, nu, lasot tekstu, man jau skan mūzika ausīs. Un pirmais vienmēr nāk piedziedājums, tad es tur ar pantiņiem variēju. Bet, nu, pie Ingas tekstiem dziesmas man rakstās ļoti ātri. Kā es saprotu, gan šīs dziesmas tapšanā, gan arī vispār jūsu regulārajā darbā, es pieļauju, kā ar bērniem, tad, domāju, tā sadarbība un darbošanās iznāk tas attālinājuma faktors. Kā tas ietekmē un kā vispār var būt mūziku attālinātajās mācībās, jo tas pašlaikā, mēs zinām, interešu izglītības attālinātajā posmā ļoti daudziem pedagogiem, mūzikas pedagogiem tajā skaitā ir jādara. Jā, nu, kā zinat, visu gadu jau iepriekšējo mēs strādājam attālināti, un bērni tā kā ir pieraduši to darīt. WhatsAppā es iedziedu dziesmiņas, tā viņi mājās pamācās, tad mēs Zoomiņā satiekamies, parunājamies, un tad atgriezeniskā saitē viņi man atsūta, un es klausos.
Ko krīzes laiki prasa, protams, krīzes risinājums un galvenais, lai mēs tiešām ātrāk varētu visi atgriezties pie tādas normālības. Un tas mazais čiks noteikti arī ir ļoti, ļoti liels solis, lai pie normālības varētu tikt atpakaļ ātrāk. Mēs šobrīd gribam arī mūsu skatītājiem parādīt šo burvīgi jauko dziesmu. Jā, kopā paskatāmies. Nu, tur izklausās, ka ļoti pamatīgi vakcinācijas aptvere jau ir tur čika-čika-čiks, tur iet tādā tempā, ka tas, par ko varētu tikai Nacionālais veselības dienests sapņot, es domāju, ka tā. Paldies par šo dziesmu. Jādomā, ka varbūt kaut kādas versijas vai atvasinājumi jau ir prātā. Es nezinu, otrā sērija varbūt jau ir pasūtīta, kas būs jāizgatavo. Vēl nav. Bet es redzu, ka jūs esat gatavs aktīvi iesaistīties un tiešām, man liekas, super sirsnīgi un ļoti, ļoti uzrunājuši un par bučām un apskaušanos. Un tas ir tas, ko tiešām visiem mums vajag vairāk. Jā. Paldies par sarunu, ka pievienojaties mums šajā rītā. Un paldies par dziesmiņu. Paldies, es redzēšu. Dziesma Čiks ar mūzikas autori Inu Aizgali un vārdu autori Ingu Cipi sarunājāmies. No jā, tad no mazā Čika. Sliktāk nepaliks un vēl veselība tiks, kā dzirdē.